Nu ko, uzsāksim nedaudz kaut kādas darbiņas arī ar šo brīnumu. Tā, kāds mums ir šodienas plāns? Noņemt aizmugurē spoilerī, lukturus, buferi. Varbūt arī bagažniekam izvākšu visu ārā satīšu, jo viņam iekšā visi tie plasmas ir tik labi, ka negribas, lai kaut kas viņiem noteikti noskrāpējās. Tik es uzreiz visu, ko ņemšu ārā, ietīšu melnā plēvē un nolikšu nost. Tā kā, lai viņi nenoputi, jo brīžiem ir tā, ka paņemts ilgu laiku un tad viss tāds noputējis, tad baigā tīrīšana, darīšana. Tā kā vienmēr ir vieglāk uzreiz ietīt un tad tu iztini ārā un tev detaļi ir tīri, kā viņi bija. Bet jā, labi, es te sanesu visu detaļu. Doma ir tāda, ka jāuzmet to buferi vismaz, jāizliek tā, kā viņš viņam vajadzētu būt, tad jāpieliek malas, jāapstās tie, kā teikt, tie kvotera paneļi spārni aizmugrējievo. Kā viņi stāvēs, kā vispār viņus piestiprināt, cik augsti viss, nu, sapratīšu to visu loģiku. Jo tas ir baigi vajadzīgi, lai pēc tam varētu uzlikt sliekšņus un iet uz priekšu. Bet labi, tas tā pēc tam. Nu jā, ko tad ķeramies klāt? Nedaudz pārtrauksim video, jo gribētu pateikt lielo paldies mūsu atbalstītājiem, un tie ir Car Vertical. Car Vertical ir vietne, kur jūs varat pārbaudīt savu nākošo vai jauno automobīlu un viņu vēsturi. Jūs varat uzzināt, vai ir pareizs nobraukums, vai ir bijis taks, vai ir bijis arī sists, un varbūt iespējams arī viņš ir zakts. Un jā, un visas tādas lietiņas ievadot, jūsu automašīnas viņu numuru Car Vertical meklētājā jums parādīs vispilnāko apskatu vēsturi par jūsu nākošo automobīlu, kas ir ļoti svarīgi. Šajā reizē gribēju parādīt jums vienu piemēru par BMW X5 M50, kuru es pārbaudīju, jo bija reāli interesi viņu pirkt. Un, kā jūs redzēt, tad automašīna ir bijusi bojāta Čehijā vairākas reizes, tad ir ieceļojusi Latvijā, ir bijusi tirdzniecībā vairākas reizes arī, ir grozīts arī noskrējiens, bet ir uztīts apakaļ, tā kā ir labi tos visas lietas zināt. Un arī vēl viena lieta, ko gribu pateikt. Jūs varat pārbaudīt automašīnas pilno komplektāciju un pašā apakšā arī jums parādīs, kādas lietas ir jāņem vērā pērkot jaunu automobīlu. Nebūs jums jāmeklē kādai mehāniķi vai ko, bet izlasiet, ot jāpārbaud šis, un tas jums ļoti palīdzēs. Un vēl, ko es jums varu piedāvāt, 20% atlaidu uz katru reizi, kad jūs izmantosiet manu linku, vai arī Perfection 86 kodu. Visu labu, paldies! Nu, kā jūs redzējāt, tad viena arka ir uzvarēta. Kaut kā izskatās šādi. Jūs varbūt domājat, ko es tur tik daudz rāmuru sit, tad tās bija to saukt par... Nu, es to sauku par valcēšanu. Tad šo dzelvis, kā jūs redzējāt, viņš bija apmēram šeit. Un bija tāds liels caurums. Viņa vienkārši ar rāmuru izvalcēja to dzelvis lielāku. Nu, nevis lielāku, bet nu... Tieši tā, kā viņi vajag pēc idejas, jo... Jā, un šis ir tas arī moments, kad jūs, piemēram, kad sasitiet mašīnas kaut kādu duru vai ko ir itīgi lielā bukta, un jums liekas, to bukta jau var izvilkt ārā un vēl labi, bet īstenībā nevar, jo viņi ir izstiept. Tas dzelzis pēc idejas jau ir, nu, viņš ir palicis lielāks. Plānāks, bet lielāks. Un šeit tas pats bija. Kā jūs redzēt, viņš bija šeit, nu, 5 centimetri zemā. Es viņu pa visu šo rādījus pa 5 centimetriem izstiepu uz augšu, un lai ir vienkārši smuki iemetinās šeit stīpu, kas būs viņa paredzēta, lai
lai aizstātu šo mazo maliņu, kur nāks tas bodīkits, lai te nav uz šķirbu iekšā. Un kā te var redzēt, viņš ir tik platāks. Garš tur uztaisīs tādu smuku stīpu iekšā, lai viņš pieguļ pie bodīkita, lai neiet nekādu grūžu iekšā un apakš, lai izskatās, nu, visu tik oriģināls, bez mazai, nu, cik norēst tu tam izdarīsim, bet, nu, jā, nu, iekšpus arī būs smuku, nebūs nekāda cauruma, nekas, viss būs noslīpēts un apstrādāts. Tā kā, jā, okay, pirmā daļa ir, tā kā jau plus mīnus gatava, lai atķerās otrai klāt, un tad jau jāmetina stīp, jālīmē, blablabla, un tā tālāk. Labi, maucam. Uztaisīs nelielu update par Skyline. Tad tā, kas mums ir izdarīts, apakšā viss ir sametināts. Vēl, protams, tur viss jāapstrādā. Bet to darīsim pašās beigās, kad jau būs nu, jāgruntē un tās visas lietas tad ir iekšs viss. Kādēļ hermetizēsim, spārni ir pielīmēti. Tur viss ir tā, kad nekur tas neies. Šeit arī viss izskatās, ka diezgan labi der, kā jau redzētu. Tad mums šeit vēl ir jāpielīmē tāda maziņa daļiņa. Es izdomāju, ka es visu nemazām
kā teikt, viņu nelikšu šo detaļu, bet nogriezīšu tikai šito stūru un pielīmēšu šeit pie oriģinālās, jo tur vajag ļoti, kā jūs redzētu, ļoti, ļoti maz. Un šiem nav tie stiprinājumi, diez ko labie, viņi tev praktiski nav vispār. Tā kā tā ir tāda nevajadzīga lieta. Otrā pusē mums ir tas pats, bet atklājās problēma, kad bāks vāciņam nevarēs līmēt virsū, ko viņš palika kričams pazudu Amerikā. Bet jā, viņam nāca līdz šāds, it kā, lai it kā šeit būtu viss taisns, un nu, kaut kā tur īsti laikam viss nav līdz galam izdomāts. Bet tad ir, protams, kad šeit ir taisot leņķis rodās, un ja šī mala ir uz augšu, nu, biezāk, protams, kad šī leņķī viņa sāk ķerties. Tā kā šitā lieta nekādā gadījumā šeit nestrādās un nāksies atstāt tādu nedaudz uz iekšu. Neko tur nevar izdarīt. Ja nu vienies vāciņi apārtais, ka viņš taisās uz augšu vai kaut kā tā, bet es domāju, ka tas ir diezgan muļķīgi. Tā kā tāda problēma. Īsnībā problēmas ir ļoti, ļoti daudz. Sliekšņiem mēs pieķersimies kaut kad vēlāk, jo tur es arī piemērīju, tur ir pavisam cita. Kā teikt, epopeja tur arī praktiski tikai no citas mašīnas gan izvēl viņi ir. Un spārni es vienu pusi jau pieliku. Tas, ka jūs redzēt, viss turās. Jā, un nefilmēju, jo tad, kad kamera ir no malas, tad bez mazliet tāda sajūta, ka kaut kas skatās uz pirkstiem un bišķiņ kaut kā tā nērt laikam strādāt. Jo neesi īsti vēl pieredzi. Bet labi, tas tā. Ko es te sapratu? Katrā gadījumā spārns ir praktiski bija tā kā pa maziņu. Nācās man apakšā šo stiprinājumu, kas viņam it kā būtu tā kā jāskrūvējās šeit, nu tā kā oriģinālam. Protams, ka viņš tur nekam nedara, jo caurumi ir pašā apakšā un uzreiz lūst ārā. Tā kā to es nogriezu nost, lai varētu spārnu regulēt uz augšu uz leju. Jo viņš bija tā iespīlēts, ka nu, viņš tā kā pa maziņš tas spārns ir. Un sanāk, ka viņš, nu, viņi nevarēja nekādīgi dabūt, viņš laiku vilkās uz leju. Tā kā man nācās to nogriezt apakšu. Tagad es viņu pielāgoju visu, lai šeit sakrīt. Vēl ir problēma ar šo svītru nedaudz. Tur vēl jātīra ārā, jāflexē, ja ne, bišķiņ. Tieši šobrīd dūr vairs neķerās, jo tur ir daudz izslīpēts. Tad vēl ir jāšpaktelē šeit. It kā tā uz ātro izskatās ok. Bet īsti nesapas, dūri ir minimāli uz āru, tāpēc šeit ar špakteli būs jāveido tāds nu, smuku pārei, kur aizņems īsti ļoti daudz laika. Bet nu labi, tas tā, tad šeit ir arī viss sakrīt, lai ir smuku tā kā būtu jābūt. Un jā, iet tālāk, ielik lukturi, tas arī daudz maz stāv, šeit uz vienu skrūvu. Un tāpat skrūva ir uz ļoti pašu maliņu, tāpat kā visas šitās vietas ir. Skrūvas ir. Nu, viņas tā kā pa īsi laikam uztaisījuši to spārnu. Un katrā gadījumā es esmu, lai neko daudz neteikt, neesi īsti apmierināts. Jo kits ir foršs biesis tāds, nu, tiešām izskatās izturīgs, bet ļoti daudz kļūdz tādas, nu. Kad, lai uzliktu visu tā ļoti pa smuko, tas ir gan īsti neiespējami. Nu, teiksim tā, līdz perfektiem dabūt nebūs. Šīs variants nebūs. Tāpēc, jā, laikam pagaidām būs jāsamierinās to, kas ir. Jāsaliek viss, nu, maksimāli, cik varēs visu dabūt virsū un izšpaktelēt un visu. Domāju, šo sezonu, kā teikt, kā būs, tā būs. Un tad jau uz nākošo sezonu, jo viss ok, tad purni ir jāmeklē no labām detaļām. Oriģināls nezinu, varbūt, jo visu purnu salasīt izmaksā kādi 20 tūkstoši kaut kur purnu tikai salikt. Bet tas ir ar oriģinālam detaļām. Vai nu jāmeklē tās pašas varbūt no Anglijas uzsūtīšu, ko es zinu, tās bija labāks. Bet nu labi, katrā gadījumā tagad liekam to, kas ir, taisam to, kas ir. Cenšamies no tā visu dabūt kaut kādu maksimumu ārā, kā teikt. Jā. Tā kā tā, tad vēl buferis, ka jau ir buferim šeit jātais,
tāds rāms šīdo slēdzenu ir jādabo maksimāli leju. Un otrs pārnes pielikšu, tagad likšu. Un to es tur piefilmēšu, jo te arī daudz tādas lietas ir, kā pieņemsim, kas man ir otrā pusē jau. Tad šis ir jātaisa, noteikti no dzelzs tāds garāks, lai var uztaisīt iegaranu caurumu, lai viņi tā kā bišķiņu var regulēt. Un šeit tas pats būs augšā jātaisa dzelzs plāksnīt, lai to spārnu minimāli var regulēt. Jā, ja ne tā stikla šķiedra tur, kur ievarba caurumu, ja viņi ir ļoti tuvu malai, tur kā kaut kas viņu uzreiz izlūst ārā. Nu, tas ir tikai pilnīgi normāli. Tikai pa lielam visi caurumi, kuri ir jāvarb, tie visi ir uz pašām malām. Es nezinu, pēc kā viņi mērījuši viņu. Un tas nav nemazām labi. Tikai jā, šeit es arī spārnu bišķiņu paprovēju, un te viss ir ārā. Un arī visu šitā mala būs kaut kas te jāmetin, kaut kādi pastiprinājumi. Iekšpusē noteikti būs vēl jāieliek vecos lieksni. Kas ir šis gabaliņš, jāieliek tur iekšā, kaut kā jāapgraiz, jāielīmē, lai viņš tur paliek, kā teikt, uz mūžem. Un tad jāmēģina šito likt virsū, ja ne tam otram slieksnim praktiski apakšā, tur ir tāds tukšums, ka nu, viņi nav kaut nekādīgi nostiprināt. Nu, kaut kā tā pagaidām, kaut kāds progress ir, bet viņš ir maziņš, bet nu progress paliek progress. Progress. Un jā, tikai tāds mums tās lietas ir. Labi, virzamies tālāk un cenšamies salākt purnu, jo vēl ir daudz, kas tur jāmetina un jādarās. Sad. Radiators, cerams, ies tāpatām. Interkūleram jātais pilnīgi no nulles būs visi stiprinājumi. Bet galvenais ir, lai kapots aiztaisās. Viss gar lukturiem, viss ir taisens un tad tikai liks interkūleru, jo to būs jāpielāgo. Pret buferu, nevis buferu, pret interkūleru. Tā kaut kādīgi. Ievērtēsim, kā teikt, šīs sērijas progresu. Tā, kas pa lielam sadarīts, šitie ir
izstādīti, jau pielīmēti. Iekšā arī viss ir jau izsmērēts, bet tur, protams, tiks apstrādāts vēl pēc tam, kad viss paveikts. Tad buferi esam arī jau daudz maz pielāgojuši. Te vēl ar špakteli izvilks, kā teikt, tādus smukāks visas līnijas. Atstāsim arī šos lukturs vāciņus. Tad pielīmēsim malā mazās ausītes, jo šitie nekam nedara. Tikai jā, un ja man kāds prasīt, ko es domāju par šito bodīkitu, ko es nopirktu, šī ir, ja godīgi, pilnīgs mēsls. Viss detaļas ir, var teikt, uztaisīts pa maziņu. Nu tā, ka tur ir jāpārtais viss trīs reizes vairāk nekā es biju gaidījis. Un tas arī var ietekmēt ļoti kvalitāti, jo ir daudz lietas, ko tu fiziski tu nevar izlabot uz iets. Tāpēc jā, bija brīdis īstenībā, ja godīgi tāds, kad gribēju atmesties un šogad likt mieru un sapirkt normālas detaļas un tad tikai taisīt. Jo tagad ir tā, ka čakars tu praktiski viss stūrs, viss šitās vietas es pārtaisīs, jau pārslīpējis un sliekšiņu vēl, kamēr uzliks tos, jau tāpat arī benzīnu aciņš būs parastais ar to visu uzlikinu virsu un nedara. Kreču tur problēma pēc problēmas pār un tāpatā. Šeit arī uz vietu, labi negaidīju, ka būs viss tik taisnis, cik grib. Bet kadrā gadījumā te apakša arī ir visa nogriezta, jo nevarēja uzlikt, viņi bija tā uzstiepti, tā ka no kaut kādas, teiksim, nedaudz mazākas mašīnas tu mēģini uzlikt spārnu uz lielāku, un tas vispār nekam nedara. Tāpat arī es uzskatu, ka šī līnija buferim ir pilnīgi nepareiza. Viss tāda sīkuma viņas salacās, bet labi, tas tā. Priekšu mums izskatās kaut kā šādi, te vēl būs uz augšu, tur vēl lukturiem iekšu, tur viss jāslīpē ir, lai visu varētu salikt. Tā kā jā, tas vēl ir, interkūleri arī uzstādījām, tas te uztaisīju, parādīšu arī apakšu, kad regējumā uztaisīju tādus pastipru un pazeminājums, lai varu šādā veidā pieskrot viņu. Augšā arī pārliku pār leņķdzelzi, lai viss turētos pēc tam stingri. Bējās interkūleris būs stingrāks nekā bumperbārs, bet jā. Bet nē, cenšos tā sadaisīt, lai nekas nekur nekritās un tur nav nekādas, kā teik, liekas vibrācijas. Bet jā, pagaidām ir tā kā ir. Te arī viss saslīpēts jau tā, kad viss durs taisās arī ļoti tu, iekšmals baigi jāslīpē vēl būs un problēma pēc problēmas, bet tas bija gaidāms ar stikla šķiedrietu strādā, bet šeit bija tiešām daudz vairāk, jo galvenais, ka solīja tā, ka vienkārši augstākā kvalitāte un blablabla un protams, tas variants, kad viņam rakst apakaļ, kas pa lieta, kāpēc tas nedara, es neko nezinu, to es pirmais, kas to saka. Visiem vienmēr visi derīs, ka aizsūta bildes, ka tur 2 cm šķirbas. Tā pieņemsim šeit, redzēt, es tur riebās pirkstu, tur vajadzētu būt tā, kad saliek kopā. Tie ir tādi sīkumi daži, tāpat arī te līkumi nederēja un visu. Sliekšiņas arī jāgriež uz pusēm, jo viņi neiet virsū uz šidiem. Mums te būs kaut kā jāmēģina salaist un uzstādīt, un tur jāliek apakšā oriģinālajā. Jāgriež kopā, kreģis darbi ir šitā. Bet nē, labi, uz šito tad savu veidu negatīvo notu noteikti beigsim šo sēriju, jo darbi daudz, un atstāsim arī kaut ko jaunai sērijai. Bet nē, katrā gadījumā progress ir, jā, aprilī 22. Arēna Rīga mēs būsim, vienalga, kurā stāvoklī viņš būs, noteikti viņa aizvedīs un parādīt, kas ko kā, bet jā, pagaidām cīnamies, līdz tam laikam vēl ir atlikuši 5 nedēļas, tā ka jā, labi, ok, beidzam šito sēriju, čau!